Re, viss ēters ir te! Šodien pulksteni pusaustoņos vakarā Latvijas televīzijas pirmajā kanālā pirmizrādi piedzīvos aizraujošu dokumentālā filma Neatstāj pēdas. Tas galvenie varoņi ir 9 jaunieši, kuri COVID-19 pandēmijas laikā dodas dabā, lai piedzīvotu un uzzinātu daudz ko jaunu. Un šobrīd uz sarunu mums pievienojas filmas producente, skautu un gaidu vadītāja Agnija Jansone un Pasaules dabas fonda vadītājs Jānis Rozītis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sveicam arī jūs Lāčplēšu dienā un arī šajā svētku nedēļā. Agnija, nu par šo filmu uzreiz jautājums ir, kā vispār aizsākās ideja par šādu filmu un kas tad ir tie šodienas izaicinājumi, kas filmas kontekstā tiek risināti un mēģināti atrisināt? Filmas pirmsākuma droši vien ir meklējumi pašu skautu gaidu gaitās, ka mēs ejam dabā un vēlamies piesaistīt arī uzrunāt vairāk jauniešus doties dabā. Un mums bija 2017. Gadā skautismu simtgadu, kur arī bija filma, viņa izdevās brīnišķīgi, un mēs domājam, ir jātaisa nākamā filma, kur uzzinā lielākas auditorijas. Un šeit mēs uzaicinājām gan arī partners Dabas parka Rangers un Karnevalu jūs, lai ne tikai skauti būtu šajā filmā, bet plašāk jaunieši. Jāni, strādājot dabas aizsardzības jomā, kāda ir jūsu novērojuma? Cilvēki dodoties dabā, jo šobrīd ļoti daudz tiek runāts par to, kā mums ir jārūpējis par vidi, kā par ilgtspēju ir jādomā. Cilvēki dodoties dabā tā nopietni arī domā par to, ko viņi tur dara, ko viņi tur atstāja. Vai vairāk tas tāds romantismu piedzīvojums un tad jau, kas aiz manis paliek? Jā, es gribētu teikt, ka tas vairāk ir tāds atpūtas pasākums, sarunas, došanās, vērošana. Bet kādā ziņā noteikti mēs joprojām atpaliekam no tā, kā būtu jādodas dabā un kā jābūt šī sapratne dodoties. Jo pēc būtības jau ekoturisms jau pirms Covid perioda ir ļoti strauji audzis pasaulē. Un arī Latvijā šobrīd, arī Covid periodā, mēs vērojam ļoti daudz cilvēku purvos, pļavās, mežos. Un no vienas puses Pasaules dabas fonds priecājās par to, ka cilvēki dodās un gūst jaunas atziņas, vērojumus, izglītojās. Un mēs arī ļoti ceram, ka tas tiek pārnests praksē lēmumos. Bet no otras puses skaidrs, ka tam paliek kaut kādas pēdas. Un tāpēc arī sadarbībā ar skautiem gaidām mēs organizējam šo filmu, lai pēc būtības mazinātu šīs ietekmes, ko atnestu, aiznesu, neatstāju pēdas. Un pavisam tādu vienkāršu ziņu, tad kā mēs uzvedamies un ko mēs aiz sevis atstājam. Un šīs lietas kā klusums mežā, kā nemīcīt kaut kādas kritušos kokus, neplūkt dažādus augus, un tas viss ir nepārtraukti jāatkārto un jāatkārto. Būtībā filmas tēma ir tāds jaunais patriotisms, droties dabā droši, videi draudzīgi, bet kā jauniešiem vispār veicās ar šiem uzdevumiem? Filmas laikā jaunieši pašā izpildīja uzdevumus, un tāpat kā ikdienā skolas laikā kādu uzdevumu izpildi, kādu bija tādi perfektie, kur izpildīja visus, un tad bija tādi, kur piegāja tam elastīgāk, kā arī dzīve. Tās pēdas neatstāja? Pēdas neatstāja. Varbūt dažos kadros. Piemēram, Nacionālā dabas parkā nedrīkst bļaut. Un filmā var redzēt, ka puiši iebļaujās, ka lācis nāk. Tā būtu tā teritorija, kur nebļaut. Jā. Bet es domāju, ka tā filma jau nav par ideālo. Mēs vairāk parādām, kā mēs arī šodien Latvijā ejam dabā. Un kāda grupa vairāk pievērš uzmanību un mēģina mācīties kaut ko vērot, kāda vienkārši gūst prieku, atpūt savstarpējas sarunas ar draugiem. Un tā ir vairāk, mēs mēģinām rādīt, kāda mēs izskatāmies un kā mēs varētu tuvināties ar šo sapratni. Starp citu, jūs paši tā aktīvi dodaties dabā? Jā, dodamies dabā un arī mudinam doties jaunieši. Varat ieteikt kādu tādu? Labākas vietiņas, interesantas. Brīnišķīga vieta, protams, ir man ļoti uzrunā jūra un viss, kas ir Kurzemes pludmale. Tā ir absolūti brīnišķīga vieta pasaulē, kur ir neskarta daba, kur ir stāvkrasti, zemkrasti. Un katrs saulrieds vai katra pastaiga ir kaut kas savādāks. To noteikti iesakam.
Jāni? Nu, es vairāk eju varbūt purvos, mežos, un es domāju, ka vismaz nu, reizi nedēļā, vismaz, varbūt pat vairāk, ir jābūt dabā, un tu gūsti arī šo mieru un kaut kādu balansu. Un, ko arī iesaka mums šodien veselības speciālisti, augstākās valsts amatpersonas. Dodieties dabā, gūstiet to baudījumu. Un arī jauniešiem pandēmijas laikā tieši tas ir nevis sēdēt mājās, bet iziet ārā, tas vienos gan viņus, gan šajā trakajā laikā, gan arī šodien valsts svētku ietvarā, nu, tā būs piederība, kaut kādu sajūtīs to piederību Latvijai. Un tas, man liekas, ir kaut kas tāds, ko mēs šodien gribam pateikt ar filmu. Mešs, pludmale, purvs, pļāvā, jebkas. Galvenais, lai tā atbildība mums iet papriekš.